kā tad skolā gāja, prasīja vecais tevs. Vai tad krītu kāds arī ēda? Krītu? Vai tad skolā ēda krītu? Protams. Krītādājs ir viens no viņiem, neparastajiem izrādes kaka un pavasaras varoņiem, ko uzbūrusi mūsdienu populārākā igauņu bērnu rakstnieka Andrusa Kivireha fantāzija, kur groteska un smiekli savīs ar sirsnību un bērniem saprotamiem ikdienas notikumiem, podu padarīšanām, ģērbšanos, zupas vārīšanu vai pirmo skolas dienu. Jāhans ir mans dārgais draugs! Ko tik trakā jaka, pirāte, karote vai krokodils spaini galerijas istabas šaurībā un dažādu lietu pārbagādībā nedar. Zīmē uz loga un tims paklājā, vāra zupu skatītājus sadalot frikadelēs un kartupaļos un pat nekautrējas telpā laist purkšķus. Viss tika brīvībā! Man ļoti patīk tā sajūta, ka es varu sestdienas vai svētdienas rītā pēc izrādes iet mājās un man ir tāds sajūta, ka es esmu izklaidējis veselu baru bērnu, bet tai pašā laikā nevis ar tādu pliku sausu kaut kādu jokošanos, bet arī ar kaut kādu domu tam visam apakšā. Bet pavasarī! Kaks struņķītis izkusa ārā no sniega. Rakstnieka Andrusa Kivireha stāstu grāmata Kaka un pavasars Guntara Godiņa tulkojumā piedzīvojusi jau divas lasītāju izpirktas tirāžas. Skatītāju pulkā sastapām izdevniecības liels un mazs vadītāji, kurai pirms dažiem gadiem bija jāatvairas sašutuma pilnās vēstules no vecākiem un dažiem skolotājiem par šīs grāmatas it kā nepieklājīgo nosaukumu. Kivirehs uzlika šo nosaukumu provokatīvi. Bet īstenībā grāmatas saturā, protams, nu, tas ir kaut kas pilnīgi cits. Tā ir sirsnība, asprātība, absurds. Man patīk tas, ka viņš ir jāaizstālojas pašam un arī bija nu, tāds smieklīgi. Un tas, ka jums ir jāiesaistās, patīk vai traucē? Patīk. Tas ir ļoti forši. Ja parasti tādi teātrī tas nav. Anete Lesīte, Igors Tunis, Latvijas televīzija.